Labdien! Jāizrok grāvis numur 2 ar šo ekskavātoru. No šīm caurtekām tur ir ūdens mežā. Šeit mēs uzbūvējam, reku tāds iebraucamais ceļš ir, un tad ūdens laikam vairs netek. Nu, viennozīmē viņš arī nobloķēts, un tur mežs plūst nost, un tad viņi aizrok grāvis, lai ūdens varētu tecēt šito grāvi šurpās. Tāda misija. Jātais pašam projektiņš. Iebrauktu, te būs caurtaka. Cerams, ka apakšā vairāk nav sasals. Varbūt kaut kur vēl būs. Reka ledus gabals. Mums tas salšs arī. Labs. Uzcelis uz tā sarkanā. Labais. Tā, grāvkās uzlikts, jālaiž nomērīt. Nomērīšu to galu. Un tad te palaidīs pēc tam iekšā. Piebērta zeme ir tad diezgan padziļš, tas grāvis būs liels. Kur ir ūdens, par ko stāstīju? Aizrok ir aiz šitiem te, nekur līdz pretī, kur tie sieti stāv. Ir diezgan mīksts. Redzēs, kā man izdosies. Jo es rakšu grāvī, domāju, iepriekš tur jau palaidīšu ūdeni iekšā. Grāvī tad kaut kāds lielums aiztecēs. Te sametīšu zemi un mēģināšu tikt pāri. Taisnā gabalam. Pēc tam jau man tur jāmet būs zemi, jo tur pēc iespējas tur nav kur stāvēt tālāk jau. Skatīsies pēc situācijas. Izrakšu līdz šejienē, atstās, lai nosūcās visi. Tur baigs slapšs ir. Mīksts viss. Vajag nevar mīcīties ilgi. Tā. Te ir grunts. Jā, ūdens gan arī metri un mazāk. Kaut 60 centimetru ūdens.
tāds arī būs jātaisa. Nomēram punktā. Jā, šeit šitienes milšēns bija apakšā. Šeit arī bija zemāka vieta un samestie dubļi savesti, augsnes virskārta, viss kaut kas zemes savests. Koki te diezgan tuvu būs, jāskatās prātīga griešanās. Tā. Te kaut kur jāizlaiž ārā. Jāpaskatās, kas te sanāk vispār. Plusā 0,13%. Man jau vajag ar prēli iet uz leju. Vajag ar mīnus dabūt. Jā, mīnus 3,6. Tas ir vēl mazāk. Mīnus 23. Uztaisīt kaut kādu procentu. Nē, 0,1 var uztaisīt. 0,15. Derēs. Un tā. Aiziet. Sākam rakt, rakšu no šitās puses, līdz ūdens var tecēt šurp, kā jau teicu. Nu, ko aiziet? Te kaut kas jāuzber, kāds neizbrauc. Smiltiņi vajadzētu būt, ka forši izraksies no sāna. Lai to caurtekot taisni pāri kvārciem. Tā ir tā rotora priekšrocība.
uz sānu forši. Viegli parkt. Jāizrok ar līkumu, lai nav, kad ūdens trakais te nāks, lai neskalo baigi ārā. Liks caurteku, tad ieliks tā kā vajag. Viss būs kārtībā. Koki nevar sagriezties tā operēt brīvi. Tagad jau reku šitāda ekstra ir, ka vieglāk, ritīgāk. Nav tev vairs tur jāmokās, jāgrozās. Šitā mežā baigi labi būt noderējis, ka tev jārok tie radius iebrauktuvēm izskat. Var izgriezt to kausu forši. Tad nav jāpārvietojās vairāk. Daudz.
koki, te būs tāda bišķiņa problēma ar to zemi. Zemes izkraušanu, novietošanu. Bīte tas ceļš veidās. Kamerā vēl 360 baigi nevar orientēties. Cik tālu tas koks tad jāpārslēdz ar šitā te kamera. Redzēt, cik tālu koks ir. Bet vecā kamera man labāk patika, viņa kaut kā šito aizmuguri varēja redzēt pašu un uzreizām jau varēja te redzēt. Ka tev jau, viņa tā nomainījās forši, tur kā šiten tieši kā gandrīz beidzās, te jau tu varēja redzēt. Šeit nav tā. Šeit bišķiņa aizkavi ir un tā kamera tik daudz neņem. Nezinu, kāpēc nevarēja kaut kāds 2 uzlikt aizmugurē 2, lai tu redz kārtīgi to sāns. Un tu kā grieztos no sāna kameras prom, tu jau varētu uzreiz šeit redzēt visu. To vecām modelim forši varēja uzreiz redzēt, kad tu griezies gar koku. Perfekti varēja. Šitam kaut kā bišķiņ pietrūkst tas tā redzamība. Ko es esmu pārbaudījis vismaz pagaidām. Jā, precīzāk tad šo vajag un tā, lai vispār redzētu, šitam baigi grūti vadīties, nezinu. Kaut kā vēl ritīgi nestrādāja, tad kaut ko dublējās un nezinu. Precīzi baigi nevar noteikt. Šim tad vajag vairāk kameras. Jā, tā tu vari apskatīties, kas tev apkārt ir. Redzēt, lai tev nav jāgroza galva vai ekskavators, bet tā precīzi tu vadīties nevar uzticēties. Tāds ir mans viedoklis par šo pagaidām. Varbūt vēlāk uzlabosies kaut kas. Pazudis man ir signāls te pie kokiem. Tas jau bija gaidāms, kad tā būs. Saka aizmugurē šitais. Es nezinu, tas sagriezīšos vai nē, reku man viņš pazūd. Reku it kā aizgāja. Reku viņš vēl tur rādās. Redzi, reku dublējās, te pa ko es teicu. Ka reku dublējās tā, reku viņš ir un reku rāda jau aizmugurē. Gribās pievilkt tuvāk.
Bet nu nevar, nu kā ir aizgājis, apskatās ar aci, jā. Aizgājis garām. Bet nē, reku dublējās, it kā viņš reku vēl paliek te. Tas ir tas pats koks. Es nezinu, jūs tur var redzēt. Kur ir tas pats koks. Un reku viņš pa vidu aizmugurē. Tur nav divi koki. Un kur viņš iet. Un reku viņš ir tā aizmugurē, un reku ir sāna. Jā, un reku viņš paliks pa vienu koku. Un tagad viņš te reku ir sāna. Un tur koka nav aizmugurē. Tā kā jā, baigi jāpiešaujās un jāskatās it kā. Nu, reku parādījās tagad aizmugurē. Es uzliekšu tagad to kameru. Tas ir tas koks. Nē, tas nav, reku, tas šitais ir īstais, par ko es iepriekš stāstīju. Kur ir tas īstais, kas ir aizmugurē, kurš man tur traucēs tuliņās. Reku, viņš man iet, pazūd, praktiski viņš jau pazūd, un es viņu aizmugurē neredzu, aizmugurs, šitā ir aizmugurs kamera, es viņu neredzu aizmugurē vēl, par ko es stāstīju arī. Un redz, cik ilgs vēl laiks, tagad jau es varu iebuktēt aizmuguri jau, es jau varu atdurties. Viņš nav. Kur jau te jau aizmugurē aizgājis, un te viņš vēl nerādās. Un reku tagad tikai parādījās, nu. Reku viņš pazūd. Reku pašā apakšņā, reku tagad var redzēt viņu. Nezinu, vai jūs te redzēsiet. Reku var redzēt, bet sānā viņš jau sen jau pazudis. Šitais nav tas koks. Jā, un tās kameras savādāk rāda, nu, reku tagad viņš ir. Nekur iet, bet te jau nevar saprast. Šitien jau arī nevar saprast, viņš tev trāpīs šajā leņķī. Tā kamera tā izstiep, baigi tāda izstiepta, ka tu nevar neko saprast. Bet trāpīs vai netrāpīs, nevar saprast. Jā. Reku tas koks pazūd, reku viņš ir pazūd. Un tagad reku parādījās tur tik. Nu, nav tas pats vairāk, es jau to es piefiksēju jau iepriekš, ka nav tas pats pasākums. Labi, tas ekrāns kamerām ir lielāks, tas ir viennozīmīgi, tas ir forši, bet tā pati kamera šādos apstākļos nav tik efektīva tā kā E-modelim. Tā kamera nebija tā, jā. Tas ekrāns varbūt pat cik lielāks un izstieptāks, tā kamera ir izstieptāka. Tad līdz ar to arī zaudē to redzēšanas leņķi. Saku, man prasītos divas kameras tur, ka viņas sapludinātu kopā un no divām kamerām sapludinātu vienu bildi. Un forši varētu redzēt aizmuguri. Mūsdienās jau es domāju, ka to mierīgi var uztaisīt. Nevajadzētu būt nekādām problēmām. Bet, nu, pagaidām vēl nav. Tā man gribētos. Būtu vēl foršāk, ērtāk strādāt un visu redzēt. Nebūtu nekāda problēma.
Tālūk, ūdens tek. Viss strādā. Grāvijas līkumiņš ir paņemts. Nu jā, tas jau bija gaidāms, ka viņš tu izskalos. Tur viss iebruks. Tad tiks milšē. Tev vajadzēs iztīrīt pēc tam.